Re, viss ēters ir te! Bet no sala un tumsas Ukrainu pat laban spējas paglābt ģeneratori, tā saka enerģētikas eksperti, kuri labi zina, ļoti strauji atjaunot Krievijas karaspēku iznīcināto enerģētikas sistēmu nebūs iespējams. Latvijas iedzīvotāji, uzņēmēji un arī pašvaldības jau ir ziedojušas vairākus simtus ģeneratoru, un tuvākajā laikā uz Ukrainu dosies vēl vairākas kravas. Turpina Zando Zola Balode. Divi šādi traktori ar urbjiem, divas piekabes, iekrāvējs un divi strāvas ģeneratori. Izrevidējot saimniecību, akciju sabiedrība sadales tīkls secinājusi, ka šīs iekārtas var ziedot kolēģiem enerģētikas speciālistiem Ukrainā, potenciālā krīzes situācijā neapdraudot arī Latvijas iedzīvotājus. Tehnika, ar kuru strādā arī Ukrainā, līdz ar to tur nekādas speciālas maņas vai apmācības nav vajadzīgas. Viņu aizvedot Ukraiņu kolēģus, viņu tajā pašā dienā varēs arī sākt darbus. Traktors kopā ar aprīkojumu uzskatāms par speciālo balstu nomaiņas aparatūru un paredzēts infrastruktūras atjaunošanai. Savukārt ģeneratori spēj tūlītēji apgādāt ar elektrību. Lai mēs labāk saprastu, kopā spēs nodrošinās apmēram 150 mājsaimniecības. Līdz šim sadales tīkls ziedojas arī 49 transformatorus, kā arī citādi palīdzējis nozeres speciālistu ģimenēm no Ukrainas. Iekārtas energosistēmas atjaunošanai ziedojas un turpina ziedot arī Latvenergo. Piemēram, šis 54 tonas smagais trīsfāzu 110 kV transformators jau tuvākajās dienās dosies uz Ukrainu. Taču ziedo arī ievērojami mazāki uzņēmumi. Solarshop uz Ziedot LV noliktavu atvedis iekārtas Borispiļas slimnīcai. Tā lūgusi akumulatorus, jo nevar atļauties ilgstoši izmantot ar degvielu darbināmos ģeneratorus. Mēs ziedojam invertorus ar pāris apsaises ierīcēm, kuras tad savienojot kopā ar litija akumulatoriem, šīs slimnīcas varēs turpināt savu darbu tīkla atslēguma gadījumā. Tad, kad ir tīkla pieslēgums, akumulatoru uzlādējas pilni, tad, kad ir tīkla atslēgums, tad slimnīca pirmkārt lieto šo enerģiju no akumulatoriem, un tad, kad atkal atslēgums parādās, ja, respektīvi pieslēgums, tad atkal akumulatori caur invertoru lādējās atpakaļ pilni. Vairākas pašvaldības aizsūtījušas ģeneratorus savām sadraudzības pilsētām Ukrainā. Savukārt lielu daļu ziedojumu sūtīšanu koordinē labdarības organizācija Ziedot LV. Tās vajadzības ir ļoti dažādas. Princips ir tāds, ka Ukrainas puse pasaka kāda stipruma, kādas jaudas ģeneratoras vai kāda cita ierīce vajadzīga. Un tad mēs šī pusē kopā ar speciālistiem meklējam šo te risinājumu. Tikai caur Ziedot LV, gan ziedojot, gan pērkot par ziedojumiem, ir jau aizsūtīts vairāk kā 235 šīs te energo iekārtas. Nākamā nedēļā Rīgas doma pār pa 200 iekārtām sūtīs, un es domāju, ka tas arī nebeigsies, mēs turpināsim palīdzēt. Šeit ir 7 kWh, un tādu mums ir tieši pieprasījis arī bērndārs, kas jau saņēma pagājušu nedēļu. Gan ģeneratori, gan akumulatori daudz viet kļuvuši par deficītu preci. Pēdējā laikā daudzi tos iegādājas lielos apjomos, lai ziedotu. Labdarības organizācija Ziedot LV, piemēram, stāsta, ka viņus apgādā desmitiem ģeneratoru piegādātāju. Daudzi sagādā labas atlaides, bet citi ziedo. Zando Zola Balode, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.